ceļiem. Viņam pašais ir darbi, jā, tātad viņš strādā uz ceļa. Un viņš pašais ir viņam brīvs, viņš ieradās, ja jūs neiebilstat. Paceļam šo jautājumu, kurīt es pateikšu, kur tas jautājums, ja jūs piekrītat, jā? Jā, 23. Jā. Tas ir 23. Jautājums. Nav iebildumu, ka mēs paceļam uz priekšu, uz augšu? Nav. Kas par to, ka mēs šo jautājumu paceļam nākošo tagad izskatāmā? Lūdzu, kas par? Pret atturas nav. Lūdzu, tātad par Agmones novada domes autoceļu ielu fonda pārvaldīšanas kārtību. Lūdzu, Aivar. Sēžot var, Aivar. Nu, nolasīt vai arī, Es nezinu, daži deputāti saka, ka nesaņem, viņš ir nesasaka visiem sūtījuši, nezinu, pārējiem visiem ir. Dažos teikumos. Nu, varbūt dažos teikumos. Faktiski, mēs darījām drusku savādāk. Mēs katru gadu apstiprinājām ceļu fondu tāmi janvāra mēnesī, un tieši tie pa visiem tiem veidiem bija arī uzvekstīts, kā tas ceļu fonds sadalās. Nu, it kā šeit būs mums noteikti tā. Tātad ceļu fonda līdzi kļāvoti fonds veidojas no valsts pamatbudžeta, valsts autoceļu fonda programmai pieškirtajiem līdzekļiem. Ceļu fonda līdzekļi tiek ieskaitīti un uzskaitīti pašvaldības speciālā budžeta kontā. Ceļa fonda izlietot šādiem mērķiem pašvaldības ceļu ielu ikdienas periodiskai rekonstrukcijai un ceļu būvniecībai, kā arī satiksmes drošības uzlabošanai. Pašvaldības ceļu ielu programmu projektu izstrādāšanai, vadībai, gājēju un veloceļu izbūvēju apgaismoja ierikušanai gatiem. Būvniecībai un autoruzraudzībai ceļu, pašvaldības ceļu ielu pārvaldīšanai, sabiedrības informēšanai par ceļu nozares jautājumiem, pašvaldības ceļu un ielu tīkla finansēšanas ņemto kredītu pamatsummas atmaksai, avārijas sekuma dabas katastrofu izvērsīto postījumu likvidācijai pašvaldības ceļu un ielu tīklā. Un šeit tur ir drukas kļūda, jā, šajā teikumā tur vajadzētu izlabot. Tur ir tā pašvaldības ceļu un ielu uzturēšanas tehnikas iegādē un uzturēšanā. Kurā punktā? Tas ir pašvaldības ceļu un ielu. Tas ir mērķi. Skaidrs. Eiropas Savienības struktūra fondu autoceļu ielu projektu īstenošos nepieciešamo pašvaldības līdzfinansējuma nodrošināšanu. Faktiski tādāk ceļu fonda pārvalde un tādas jautājumi plānošanu uzlāk ir kārtība. Tā, ir jautājumi jāvaro. Lūdzu deputāti. Nav debatēs, kāds var piedalīties. Nav. Varam balsot par šo lēmu projektu? Jā, programma ir otrais jautājums, jā? Nu, tad ir... Otrais punkts. Jā, otrais punkts, jā. Tā. Varam balsot, kas par to lūdzu apstiprināt Agmones novada autoceļu ielu fonda pārvaldīšanas kārtību. Kas par to lūdzu balsojam par? Vienbalsīgi. Atturas pret nav vienbalsīgi. Tā. Tur vēl bija programma, ja prasēja, ka trim gadiem. Nu, programma ir vadoties pēc šī gada finansējuma, un tur izskatās, ka uz tiem gadiem viņi ir mazāk. Ja? Tāpēc mēs nevarējām ierēķināt, mums šogad bija atlikums. Un nevaram zināt, cik mums gada beigām uz tiem pāriem gadiem var būt tas atlikums. Tāpēc tur ir drusku mazāka summa, nu, faktiski viņš ieplānot tā kā, cik es pat šogad gadā finansējumu. Tur ir redzami cīkumi. Tā. Varbūt ir jautājumi, lūdzu, deputātiem? Nav. Debatēs, kas ir piedalītos? Nav. Varam balsot? Kas par to, lūdzu, balsojam? Par? Pret? Atturas nav. Vēl mums pieņemts vienbalsību. Aivar, viss jūs? Paldies jums. Paldies uz redzēšanu. Uz redzēšanu. Tā, tālāk nākošais jautājums ir par maksas pakalpojumu izceļojumiem Agmones sporta skolā.